Labdien! Ielūdzam uz, pareizāk sakot, es ielūdzu uz trako mājas sarunas numuru 2. Numuru 1 jau notika no rīta, vairāk ar tādiem vēsturiskiem artefektiem kā Uģis Kaugurs un Uldis Marhilevičs. Šodien iesim 3 paaudzes uz priekšu, respektīvi papļāpāsim ar tiem, kas vēl tikai lauzīs. Te mums stereotipus izies no rāmiem, tiks uztverti kā dažreiz traki, dažreiz diagnosticēti kā savādāk, bet jebkurā gadījumā nāks klajā ar kaut ko, ko neviens līdz šim nav radījis. Šis ir Liepājas mūzikas mākslas un dizaina vidusskolas. Nu, tāds mūsu iekšējais trako raidījums. Kāpēc trako? Ja jūs gribat būt pareizi, pieņemti un vienmēr aplaudēti, varbūt māksla, mūzika un dizains nav jūsu īstā nodarbošanās. Varbūt jums jāiet politikā, lai gan politikā, nu, tur, lai gan tu trakie vēl vairāk. tur droši vien ir arī kaut kāds tur chromosomu jautājums. Bet mēs jau iepriekšējā raidījumā iesākām par to, ka progresu virza trakie, progresu virza nenovērtētie, progresu virza bieži vien intravertie, un tas ir iemesls, kādēļ es nepārāk ticu tam smadzeņu vētrām vai brainstormiem, jo tie labākie ideju ģenerātori, un to es zinu no reklāmas, bieži vien ir ļoti intraverti un sapulcē pirmajās 2 minūtēs virsroku ņem kāds rūtainā žaketē ar izbalinātiem matiem un futbola līdzutēju balsi, un tie talanti viņi aizvarās ciet. Ja jūs gribat būt pareizi un akadēmiski, varbūt domājat par Rīgu. Ja jūs gribat būt brīvi, jūs gribat būt vidē, kurā jūsu unikalitāte īpašums, īpašums ne īpašumu nozīmē, bet unikalitātes nozīmē, tiek uztvērts kā pašsaprotams un pieņemts kā pašsaprotams, kur jums neapgriež spārnus, nenogalina tauriņus vēderā un skudriņus pa muguru. Ja? Un tad Liepāja un Liepājas mūzikas mākslas un dizaina skola droši vien ir jūsu safe space, kā tagad pareizi teikt, jūsu ierastā vieta, kur jūs jūtaties kā zivs ūdenī. Ja? Es biju nesen Rīgā, un nu, tur ir skumīgi. Es atbraucu uz Liepāju, es atbraucu uz jūras piekrasti, arī uz Kuldīgu, un šeit notiek īstās lietas un īstā dzīve. Un, mūsu koncepts Liepājas mūzikas mākslas un dizaina vidusskolē šogad ir par trakumu, par lepnumu par savu trakumu un par to, ka trakam būtu ir Dieva dāvana. Ja? Sagadīšanās pēc latviešu valodā vārds traks, apgriezts otrādāk, tie 3 burti ir ārt, vienalga. Mūzika kā augstākā mākslas forma vai glezniecība vai dizains, vienalga, kas tas arī nebūtu. Tā kā pasaule balstās uz trakajiem, un šodien mēs esam brīnišķīgā kompānijā. Un daļēji jaunieši var internēt mani, daļēji es viņiem uzdošu kādus jautājumus, bet sāksim pretēji pulksteņrādītāju virzienam, jo mēs ignorējam dogmas. Un parunāsim par trakumu, par Liepāju, trakiem cilvēkiem trakā skolā, kas atrodas trakā pilsētā. Manuprāt, Liepājā tieši šajā skolā ir unikāli tas, ka mēs esam traki, kā jau tika pieminēts, bet mēs neesam vieni paši. Un mēs šajā skolā esam visi tādi, mēs varam būt kopā traki. Un ļoti daudz un citi jaunieši mums nāk līdzi un panesās, manuprāt. Jā. Tas ir ļoti, ļoti unikāli un tas ir ļoti paši. Es varu teikt, ka mēs zinām, ka mums jau brāļs būšana, viņš traks, es traks, es traks, viņš traks. Mums jau tie gēni, kā pārklājās, nu tā arī ir, un tā, kad tu satiec vēl tos domājošos tādu pašā līmenī, kā... Un īpaši, ja tev ir balsas galvā, jūs esat 6 vai 7. Jā. Tas tā ir, un tā, kad tu satiec vēl tādus cilvēkus, nu tad jau ir interesanti, un tad tu labi jūties ar tādiem. Jā, es nejaušu, kā teicu, attapos Londonā mākslas skolā, bet nebūtu attapies tur, droši vien būtu attapies arī Liepājā, un tā man ir bērnības trauma uz visu mūžu, kad zīmēšanas stundā es laikam uzzīmēju tur oranžu zirgu un zilu sauli un tiku saplēsts aiz auss, kad kādu zilu sauli eju un izgulies, kas tu tik maziņš un jau piedzēries, nu vai kaut kā tā.
Un otrs bija zīmēšanas stundā, bija 12. aprīlis un vajadzēja zīmēt kosmosa tēmu. Nu jau 12. aprīlis, kosmonautikas diena. Es uzzīmēju to cigarešu paciņu kosmosa un izdzinu no klases un tur sauc vecākus. Un tādēļ varbūt es vienmēr esmu tik ļoti gravitējis brīvības virzienā. Tur, kur man nesasien rokas, ja, kur mani pieņem kāds esmu un var izpausties manas būtības vistrakākās šķautnes. Nu, ja kaut kas būs par traku, nu, tad attapsies tiesā, bet viss pārējais ir apsveicami un nav vienmēr jābūt pozitīvam, arī provokatīvam ir jābūt. Un griezt lietas otrādāk ar kājām gaisā un galvu uz leju ir tikai forši. Nu, kas tev sakāms par Liepāju un skolu? Nē, nu, es varu piekrist tam, ka šeit tiek atļauts būt trakam, un kad šeit ir tas, ka tu vari izpausties, jo tavas trakās idejas arī tiek pieņemtas, un šeit tev nesvietīs ārā no klases par to, ka tu kosmosa dienā uzzīmē cigarešu pats. tas ir parādījies, neskādi ejot 4. kursā, es jau esmu diezgan pieredzējis ar dažādiem mākslas priekšmetiem, un šajos dažādos mākslas priekšmetos ir redzams to, ka skolotāji vēlas izcelt to, ka nevis, ka tu Pinterestā atrodi kaut ko un pārtaisi to pašu, bet to, ka tu rādi jaunu un unikālu ideju, ja tu apvieno kādu esošu ideju ar kaut ko citu un izveido kaut ko pilnīgi jaunu. Tāpēc nu, šis te trakums šajā skolā tiek atļauts, viņš nav tā, ka tu var. Tad, ka tev ir jādara tas, kas tev tiek nolikts, un tagad tu nevar darīt savādāk. Man ir alaži bijusi koncepcija, ka tie talantīgākie cilvēki, diemžēl, dzīvo istabās bez rokturiem, un viņam tas krekls kaut kā šitā ir sasiets. Bet tā kā zooloģiskā dārzā, tu īsti nevar saprast, kurš kuru vēro, tas gorilla tevi vai tu gorilla. Un varbūt, kad īstenībā tās rokas bija jāsasien visiem pārējiem, kuriem šķita, ka tas, kas ir bijis labs vakar, būs ir labs šodien un vienmēr būs labs arī rīt, kas dzīvo pēc tur rakstītiem, nerakstītiem un tūkstoš dažādiem kodeksiem, viņam šķiet, ka nekad nevar nekādi savādāk. Olu nevar sist no apakšas, nevis no augšas. Jā. Man likās interesanti, ka tu teici, ka introverti ir tie trakākie. Jo es kā ekstrēms ekstroverts, es vēlētos apgalvot savādāk. Un šajā skolā man viss, nu, pirms pandēmijas, man vairāk patīk, kad ir šie nu, cilvēku masas, cilvēki kopā rada lietas. Un man liekas, tur ir tā sāles īstā, ka tu dabūsi satikt tos cilvēkus un jūs kopā veidojāt tās idejas un kustināt to dzīves priekšu. Es esmu laikam piespiedu kārtā ekstraverts un profesiju un nejauki žurnālisti ir piespieduši un uztrenējuši to spēju runāt kameras priekšā, bet tu sārkārtīgi labi jūtos ar kolkā un tev atnāk kaut kāds ezis pagalmā. Viņam principā no tevs neko nevajag, tu nevajag, lai darbā iekārtot naudu aizņemties neko. Viņš tur apēd savu speķi un dodās laimīgi prom. Bet, nu, tas laikam internetā jau klejo joks, kad ekstraverts ir piedzēries introverts. Man liekas, ka es neesmu piedzēries. Nu, lūk, esam atkal gandrīz līdz manīm nonākuši. Nu, es šajā kompānijā pārstāvu akadēmisko mūziku, kas šķiet tāda strikta un ielikt kaut kādos rāmjos. Un man ļoti gribās no tiem rāmjiem kāpt ārā, lai gan esmu ļoti liels arī klasiskās mūzikas fanāts. Un to es nekad negribu aizdegt savu pagātnē, es arī ar to vēlu dzīvot kopā. Bet man ir liels prieks, ka šeit arī var izpausties ne tikai klasiski, kad arī spēlē violi, un kad tas nav uzskatīts, ka jā, tu spēlē tikai Mozart. Es esmu arī bijis dažādās projektos, kur esmu spēlējis ādas jakās, un tas arī, man liekas, ir tik forši, ka arī mūsu pieņem un ka arī šeit ļauj to darīt, jo es zinu, ka daudzās skolās tas pilnīgs neprāts, ja tiem būtu. Ir tāds labs stāsts par Ķelnes mūzikas akadēmijas profesoru Stokhauzenu, ja? 50. gadi. Un toreiz Ķelne arī bija visas Eiropas tāds jaunās un modernās mūzikas akadēmiskās modernās mūzikas šūpuls. Un tur ir viņam students Holgers Čukais, grupa Ken. Viņš tagad arī nesen aizgāja Vincālē, tāds pilnīgi med profesora frizūra. Viņam ir stāsts no studijām pie Stokhauzena. Viņš tam jauniņais students Čukais pienāk pie Stokhauzena un vaicā profesoru kungs, bet kā jūs varat izdzīvot ar šādu mūziku, kas nu nepieradušam klausītājiem, tad tikai liek pakārties pie pirmā staba. Studenti Čukai, atnāciet šovakar pie manis uz mājām, mums būs ballīte, es jums pastāstīšu, kā to var. Aiziet jaunais students Čukais pie Stokhauzena.
Štokhauzenis viņu iepazīstina ar savu skaisto jauno, ļoti bagāto sievu un saka, ko tāpēc, ja tādu sievu taisīsiet, kādu mūziku gribu. Nu, lūk, tā kā es tiešām šeit jūtos labā kompānijā un galvenais, protams, nepārkāpt to smalko robežu, kā mana mamma, kad man bija 11. Klasē. Dzimšanas diena, klases biedri bija sanākuši, uzlika kaut kādu mūziku, es neatceros, tur Alfa Vilu vai kas toreiz bija kruts, agrie Depeche Mode. Un mamma bija iešāvusi šampanieti un sāka nenormāli dejot tajā istabas vidū kurpes rokā un viss te pārēt, ka paga. tā kā es, Dievs nedod izlikties trakākam par tiem, kas esat jūs tā paaudze, par kuru mēs brīnīsimies pēc nu, gadiem. Ja. Tā, nu, paldies jums liels, un tur var arī mūziķi šeit ir, ko arī pateikt, lai dzīvo trakie nāciet uz Liepā. Nu, uztaisu. Nu, 3, 4. Lai dzīvo trakie nāciet uz Liepāju. Jā. Nu tā, paldies.